finances. Stāv mazliet ieķerīt jokas. Ap viņa lapotni ir dieva gaismas lokas. Ne valdnieks viņš, ne koks ir cīnītājs, bet viņa tuvumā tik daudziem labi klājas. Tas kādam ēni dod, bet citu saviem zariem saulē ceļ. Ar saknēm koks no dieva spēku smēk. Var būt nekoks, tas cilvēks ir, kam dieva gaismas apmirdzēta sirds. Šodien jūs visi atvadaties no Andreja Brensona. Tālais 1935. Gada 24. Janvāris, kad Andreja un Juliānas ģimenē piedzimst puisēns. Varbūt jau tajos tālajos gados tēvs Andrejs, dodot vārdu savam dēlam Andrejs, paredzēja viņa likteni, vai varbūt arī sapņoja par to, lai dēls iet sava tēva pēdās. Un tāpēc varbūt nav nejaušība, ka Andrejs ir Andreja dēls. Un Juliānas tēls ir Jūlijs. Cik zīmīgi, ka vecāki sadala saviem bērniem vārdus, vienam it kā no tēva, otram no mātes, un tomēr tie ir brāļi un ļoti tuvi. Ir brīnišķīgi, ka var atvadīties no savas mājas, kur varbūt sākumā staigāja mazas pēdiņas, skrēja viens ar otru, spēlējās smilšu čupiņās, taisīja smiltiņas, un varbūt šīs liepas nebija toreiz tik lielas, bet viņas varētu ļoti daudz ko pastāstīt par cilvēku bērnību, jaunību, pusmūžu un vecumu. Andrejs mācās Gormaņu pamatskolā, kura tanī laikā ir viena no labākajām Latvijas skolām, viena no skaistākajām pamatskolām, kādas ir šī zemē. Un tomēr skats raugās tālumā. Jo tik daudz ir dzirdēts no tēva, cik skaista ir jūra, kādi ir viļņi. Un šis vilinājums jau no bērnība ir arī Andrejam ieraudzīt jūru un šūpoties tās viļņus. Tāpēc pēc pamatskolas beigšanas Andrejs dodās uz Rīgas jūrskolu. Un ir labs skolnieks tamī skolā, jo tā ir viņa sirds. Un tur, kur ir mūsu sirdis, tur esam mēs. Un ja mēs esam pie katra darba klāt, kurš ir mūsu sirdī, tad vienmēr tas nes veiksmi. Un tā arī Andrejs izmācās par jūrnieku, par kuģa kapteini. Sākumā gan viņš strādā Liepājā uz zvejas kuģa, bet vēlāk viņš tiek novērtēts un kļūst Rīgas kuģniecībā par tālbraucēju kapteini. Viņam tiek uzticētas dažādas žavas pārvadās, daudz un dažādus cilvēkus izrīkot. Un tad šis cilvēks, tāpat kā visi, tie, kas ir saistīti ar jūru, ir ar ļoti lielu atbildību, ar ļoti lielu godīgumu attieksmē pret savu darbu. Jā, bet kas gan jaunībā būtu tikai darbs? Nē, ir vajadzīga mīlestība. Mīlestība kā zibens spēriens, mīlestība uz visu mūžu. Un tā Andrejs
Tādā dienā, ejot pa kāpnēm uz leju, ierauga meiteni, kas nāk pa kāpnēm cauri. Jā, un skatiens ir tik dziļš. Liekas kā dziļa aka, neizsmeļams. Un Andrejā ir uzreiz domas un jautājums. Kas esmu es? Kas esi tu? Uz zemes šīs? Uz pasaules? Tik dažādi, kas tomēr meklē tai otrā savas debesis. Viena saula, viens mēnesis, dvēseles, kas vieno mūs, tik dažādus, lai būtu kopā. Viens otra, abu debesīs. Kas esmu es? Kas esi tu? Tik dažādi šai pasaulē, ka nevaram mēs viens bez otra rast sevī savas debesis. Un kā jau Dievs ir teicis, tev nav jābūt vienam, tā arī Andrejs, apjautājot kaimiņus, pārliecinoties, ka Rozīte ir brīnišķīga meitene, kuru viņš sākumā nodēvē par bērnu, viņš saprot, ka tā ir viņa Rozīte. Ik mirklis piedar mums, ik minūte, ik stunda, kas mīl, tiem mirkļi zilās tālēs skrien. Ir mūsu saulēti, ir mūsu vakarjunga, kad saulīte prie apvāšana jau jūrā prien. Mēs roku rokām izstaigājām takas, un līdzās pēdas kāpus miltis min. Pat viļņi jūrā šaltko cieši blakus. Ir labi, kopā iet, ko visi mīlētāji zina. Bet Rozīte vislabāk zina, ko nozīmē būt tālbraucēji kapteiņa sievai, un ko nozīmē pateikt jā, jā savam Andrejam, kurš, protams, ir ļoti mīļš un iepatīkās, un tomēr dzīvē vienmēr ir šaubas, kā es varēšu, kā es spēšu, jo tik daudz es pavadīšu laiku vienu. Bet Rozīte zina, labāk paties brīnišķīgs mirklis un neliels, nekā visa dzīve vienos kreņķos. Tāpēc Rozīte zina, ka viņas grib būt kopā tieši ar Andreju. 72. Gadā piedzimst meita Jana. Tētis savu bērnu ierauga pēc 3 mēnešus. Un tomēr šī mīlestība ir bezgalīga un uz visu mūžu. Vēlāk viņš savu Janu redz 9 mēnešu vecumā, kad Jana saka tētis onkulis. Bet tētis pamazām jūs tikai tētis un onkulis atkrīt, jo sirds jau pasaka priekšā, ka tas ir tavs, tas ir vienīgais, neskatoties uz to, ka ļoti bieži Andrejs nav blakus. Un nevelti Jana skrien no Amerikas, lido pēdējā brīdī, lai ieraudzītu savu tēti vēl šajā saulē. Šobrīd, šodien, domās ir arī znots Alens un mazbērni, Gustavs, Ričards un Klaudija, jo tur, kur esam mēs, kur ir mūsu domas, kur ir mūsu domas, kur esam mēs. Jā, šis mirklis varbūt ir traģisks no cilvēka viedokļa, bet tas nav traģisks no Dieva viedokļa. Jo vienmēr mēs
kādam būsim aizgājēji un kādam būsim atnācēji. Un šī gadījumā Andrejs ir atnācējis kaut kam lielāk. Viņš ir atnācējis Dievu un aizgājējis no mums. Vienmēr būs kaut kas nepateikts, vienmēr būs par ātru, vienmēr būs jāpasaka paldies, jo mums būs par ko pateikties jebkuram cilvēkam, ar ko mēs esam bijuši kopā. Bet ja mēs esam bijuši kopā gandrīz 50 gadus, tad mūsu pateicība ir neizmērojama. Tāpat kā mūsu atvainošanās ir neizmērojama, jo mums ir gan par ko pateikties, gan par ko atvainoties, gan varbūt kādreiz domā, ka par maz mīlestības mēs esam kādam dāvājuši. Rozīte varbūt savam Andrejam teikt tā, tik daudz, ko vēlējos pateikt tev es, kas noklusēts, nepateikts, palicis manī, pateikt, kad bija laiks vēl to teikt, un bijām tik bieži, kādi mēs kopā. Pateikt paldies par prieku, ko sniedzi, rendēji sāpes, kad raudāja sirds, līdzēji aizmirst vilšanās rūktu, lietu un vējā, kad staigājām mēs. Nepateiktais manī ļoti vēl sūs, kā sakabaida sirdī, ko neizraut vairs. Cik ļoti es tev mūdēju, ka tu nav pagāju. Tomēr es tā iedrušu vairu, Šis ir mirklis, kad viss sākās, un šis ir mirklis, kad viss beidzas. Mazu brīdi pirms, mazu brīdi pirms gaismiņos, kad putni vēl nav padušies, un kokos dus vēl pīsmiņā, tā cīmi apstaigā pants Dievs, tā cīmi apstaigā pats Dievs. Mazu brīdi pirms, mazu brīdi pirms, mazu brīdi pirms gaismiņas, viņš vieglu roku liegi bai, un nožāvītās asaras, tas balus karstus vaigus kvai, kas balus karstus vaigus kvai. Mazu brīdi pirms, mazu brīdi, mazu brīdi pirms, mazu brīdi pirms gaismiņas, kad pasaulī tik viegli kļūst, pats Dievā mirst par sēmi plūst. Mazu brīdi, mazu brīdi, pirms
kur 6 nesēja gāja, kad pumpuri taisījās plīs, un stāvu, un stāvu, un skatos, un liepām asaras līs. Kad burdas tie krūtis un kājas, tad 6 nesēja. Šalds vējums, dūs bites, svilp strazdi, un liepas, raud, un dzieši. Jā, ir pēdējais ceļš, kurā mēs pavadīsim cilvēku no savām mājām. Cilvēku, kurš tik bieži skatījās savās debesīs, savos mākoņos, savā saulē, savā meitā un savā rozītē. Bet šis pēdējais ceļš mums ir jāiet. Atvadīsimies, paņemsim ziediņus, veidosim tādu pavisam nelielu aleju, brauksim.
Tā tad, kā tu vajag, ir vietas brīvas.